Re, viss ēters ir te! Nu, bet šonedēļ tie mūziķi pacentušies tādēļ nobeigumā vēl kāda vēsts no mūzikas pasaules. Trio Madara šodien skatītājiem un klausītājiem dod savu jaunāko veikumu Mežos sauc. Šis singls veltīts mūsu plašajiem un krāšņajiem, ja jūs uzminējāt, mežiem. Dziesmā stāstīts par senču saknēm un sirds ceļu, kas ved pie dabas pašā cilvēka būtībā. Latvieši dzīvo dziļā saiknē ar dabas dārgumiem, kas mums doti. Tādēļ arī sarakstīja dziesmu, kas ir kā himna mūsu mežiem un veltījums Latvijas dabai. Tā teica autore čellista un dziedātāja Madara Fogelmane, kas grupā darbojas kopā ar čellisti Ernu Daugavieti un kontrabasisti Undīni Adeli Bergu. Atgādināšu, ka Latvijas mūzikas pasaulē grupas dibinātāja Madara Fogelmane sevi pārliecinoši pieteica pirms 4 gadiem. Atminieties ar dziesmu Esamība.